Labrīt un sveicu jūs šajā trešdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par 1. Jāņa 5. Nodaļu šodien sākot no 6. Panta liecību par Dieva dēlu. Viņš ir tas, kas ir nācis caur ūdeni un asinīm, Jēzus Kristus. Ne ūdenī vien, bet ūdenī un asinīs. Un gars ir liecinātājs, jo gars ir patiesība. Jo ir trīs liecinātāji, gars, ūdens un asins. Un šie trīs ir viens. Ja mēs cilvēku liecību pieņemam, tad Dieva liecība ir lielāka. Un šī ir Dieva liecība, jo viņš ir liecinājis par savu dēlu. Viņš ir tas, Jēzus Kristus, kas nācis caur ūdeni un asinīm. Ne tikai ūdeni, ne tikai caur kristībām, bet arī asinīm. Jēzus izlēja savas asins pie krusta, lai mūs izglābt. Un svētais gars ir liecinātājs. Un mums ir pateikts pavisam skaidri, jo gars ir patiesība. Ir trīs liecinātāji, gars, ūdens un asins. Un šie trīs ir viens. Ja mēs cilvēku liecību pieņemam, tad Dieva liecība ir lielāka. Un šī ir Dieva liecība, jo viņš ir liecinājis par savu dēlu. Dievs Tēvs pats apstiprināja un teica, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Dievs apstiprināja Jēzus izlietās asins pie krusta ar to, ka viņš viņu augšam cēla trešajā dienā un dāvāja viņam vārdu pāri visiem vārdiem. Gars ir patiesība, Jēzus ir patiesība, Dieva vārds ir patiesība. Ja mēs ticam uz Dievu, ja mēs ticam uz viņa vārdu, ja mēs ticam uz Jēzu Kristu, tad mēs esam patiesības pusē. Un mēs dzīvojam brīvi, jo Jēzus teica, jūs atzīsat patiesību un patiesība darīs jūs brīvus. Un mēs jau vakar pārdomājam par to, ka mēs esam vairāk kā uzvarētāji, mēs esam uzvarējuši pasauli, mēs esam uzvarējuši melus, jo mēs dzīvojam patiesībā. Mēs esam brīvi, nekas mūs nesaist, vienalga, kas notiek šī dzīvē, mēs esam brīvi, jo mēs piederam pie viņa. Jēzus Kristus ir mūsu kungs un pestītājs. Mēs liecinām par viņu, bet arī pats Dievs liecināja par viņu. Mēs esam patiesības pusē. Visas citas reliģijas ir viltotas, visas citas reliģijas nav patiesība. Jēzus Kristus ir patiesība. Es esmu ceļš patiesība un dzīvība. Neviens pie tēva netiek kā vien caur mani. Un mēs tiekam pie viņa, ka mēs ticam uz Dieva dēlu. Mēs tiekam pie tēva, ka mēs ticam uz Jēzu Kristu. Apliecinām savu ticību. Izlūdzamies tagad viņa svētību. Debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu, ko tu esi dāvājis. Paldies par tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna. Paldies par šiem taviem vārdiem, kas stiprina mūs, kas māca mūs, kas audzina mūs, kas veido mūs, kas rāda mums tavu ceļu. Paldies, ka tu apstiprināji, ka Jēzus ir tavs dēls. Pie kristībām, pie ūdeni, tu sacīji, šis ir mans dēls, uz ko man ir labs prāts. Tad tu apstiprināji viņu izlietās asins pie krusta, jo lieldienu rītā tu viņu augšam cēli jaunai dzīvībai, un esi dāvinājis viņam vārdu pār visiem vārdiem. Tā Tēvs, mēs pateicamies par Jēzu Kristu, mēs pateicamies, ka mums ir dota ticība uz viņu, un ka caur to mēs varam pazīt tevi, un mēs zinām, ka mēs esam mūžīgās dzīvības mantinieki. Mēs zinām, ka mēs esam vairāk nekā uzvarētāji. Vienalga, kas notiek šī dzīvē, mēs zinām, ka nākamā mēs būsim kopā ar tevi. Paldies par to. Un paldies, ka mēs nevienu mirku neesam viens šī dzīvē. Tu esi ar mums visu un vienmēr. Mēs nu jaunu sevi nododam šodien tev kā dzīvu, svētu, tev patīkam upuri. Un mēs izlūdzamies, Kungs, tavu svētību. Mēs lūdzam, palīdz mums staigāt tavu ceļu. Palīdz mums atspogļot tevi, tavu gaismu. Visur un vienmēr. Mūsu sirds šodien, Kungs, ir mūsu māsam un brāļiem Ukrainē, kur tik daudz ciešanu, tik daudz bēdu, grūtību, sāpju, uzliet savu roku, apžēlojies, palīdzi, Kungs, palīdzi mūsu valdībām, palīdzi citām pasaules valdībām, rīkoties godīgi un pareizi, apstādini ienaidnieku, atgriez viņu apakaļ savās mājās, iznīcini visus viņu plānus, Kungs, esi žēlīgs. Tavai žēlistībai mēs nododam mūsu slimos, un tādu mums tepat arī ir daudz. Vīrus vēl nekur nav aizgājis, mēs lūdzam, Kungs, pēc tava žēlistības. Mēs lūdzam pasargi mūsu no visa ļauna. Mēs lūdzam, esi tiem, kas ir sērās, kas piemin mīļus un dārgs cilvēks, kas mūžībā aizgājuši. Palīdz mums visur un vienmēr, Kungs.
būt Tavai gaismai. Uzklaus tagad, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs, jums redz atkal tiksimies, Dieva palīgas, certas būs atkal rītdien.